Es, kad braucu uz šejienu, man bija viens uzdevums jums pastāstīt par tām risku un iespējām un visu to, bet tad, atbraucot uz šejienu, es sapratu, ka esmu pēdējais runātājs pirms kafijas pauzes. Tad man ir jāuztur jūs mundrumā vēl. Un otrais tāds uzdevums man bija dots no manas meitas, lai es esmu jautrāka vai vismaz tikpat jautra kā vīrietis supervaroņa tēlā šodien. Ja? Nu, tad es mēģināšu. Mani stādīja priekšā, tā kā es to vairs nedarīšu. Pamēģināšu jums izstāstīt ar savām kaut kādām iepriekšējām pieredzēm, kā tad es pārvarēju risku, kas priekš manis bija risks un vispār kas ir risks kā tāds. Mēs katru dienu noteikti sastopamies ar risku. Ja? Man šodien uzdevums numur 1 pieceļoties no gultas bija izvēlēties, ko es vilkšu, ja? Un tad es izvēlējos augstspēžu kurpes. Ja? Risks numur 1, ka es pakritīšu tur kāpjot pa kāpnēm. Bet es to uzņēmos, jo es gribēju redzēt, kā izskatās tās sejas tur aizmugurē. Ja? Un to es arī ļoti veiksmīgi tagad daru. Es ceru, ka katram no jums tas risks nebūs tik ļoti sarežģīts, ko pieņemt, bet man tie uzdevumi bija diezgan sarežģīti. Viens no sarežģītākajiem tik tiešām bija karjeras maiņa. Un šeit mani kolēģi runātāji arī šodien pastāstīja par savām iespējām un tām maiņām, kas viņam bija. Es pastāstīšu par savējām. Es sāku pasniegt dejošanu jau skolā, 17 gados. Iesaku jums to darīt arī, nevis tieši dejošanu pasniegt, bet vispār kaut ko darīt jau maksimāli agri, jūs no tā noteikti gūsiet pieredzi. Tad es pabeidzu maģistrus RTU. Jā, un nodomāju, ka es tagad iešu strādāt biznesā, jo es tagad esmu diplomēts loģists, un es to arī darīšu visu savu dzīvi turpmāk, un viss man būs labi. Aizgāju uz tādu uzņēmumu Circle K, jūs noteikti zinat viņu. Man ļoti patika, viss bija ļoti superīgi, un tad es izdomāju tā, labi, tagad es esmu jau visu iemācījusies tajā loģistikā, gribētu tagad pastrādāt ar IT. Ja? Ar IT šodien arī. Neskaitāmas reizes jūs jau dzirdējāt. Aizgāju uz Accenture, strādāju par konsultantu, ļoti tādu ievērojamu. Ja? Un tad man pazvanīja no skolas. Un saka, klausies, ir piedāvājums, vai tu negribētu būt par direktoru? Es tā noliku klausuli, te pasmējos, domāju, protams, nē. Bet tad es sāku domāt par to perspektīvu vispār. Ko es iegūšu, ja es iešu uz to skolu strādāt par direktoru, un ko es zaudēšu, ja es to lēmumu, ja es to iespēju nepieņemšu. Un te, jā, principā, kā jūs domājat, no kā baidās 61% no cilvēkiem vispār, principā? Retorisks jautājums, jo neviens nebļaus. No riska un riska pieņemšanas tādu lēmumu, ja? Ko tad man darīt tagad? Ja? Un mudinu jūs, kad jums ir kaut kāds tāds nezināmais, ko jūs gribat pieņemt vai nepieņemt, paskatīties no citas perspektīvas. Ja? Vienmēr tad, kad spēlētājs spēlē futbolu, tad tie, kuri sēž uz divāna vai tribīnēs, labāk zina, kā tur tam spēlētājiem jāmet tā bumba. Bet tad, kad tas spēlētājs spēlē, īsti tur viņam nav redzama visa tā kopbilde. Tad es jums iesaku paskatīties uz katru to riska situāciju no tādas perspektīvas. Kas ir perspektīva? Noteikti šādu kaut kādu dialogu jūs ar saviem vecākiem esat izrunājuši, ja? Kā tad izskatās mana istaba, mammas acīs, savās acīs un jūsu acīs. Tad es sāku arī domāt par to piedāvājumu, ja? Par to direktoru, kā tas priekš manis izskatās. Es esmu diezgan labi pelnošs cilvēks, strādāju biznesā, man viss patīk, vispār man viss apmierina. Bet sāku tā kā analizēt, domāju, gribētos kaut ko pielabot, pieņemsim, uzlabot savus komunikācijas prasmes. Gribētu vairāk padalīties ar savu pieredzi, un te sasaiste arī ar to, ko pirmajā cēlienā jūs dzirdējat no Armanda, ja, par to spirāli, ja,
katram cilvēkam pienāk tas posms, ka tu gribi kaut ko dot citiem. Ja? Ne tikai varbūt pelnīt uz to poršu, bet arī iedot kaut ko citiem cilvēkiem. Nu, tad sāku analizēt, ok, labi. Cik es laika esmu gatava tam veltīt? Domāju tā, ok, 2-3 gadi maksimums, ja, maksimums, un tad pēc tam es gribēšu kaut ko citu darīt, un es esmu gatava upurēt savu atalgojumu, esošu atalgojumu, jo pagaidām direktori nepelna tik daudz, cik biznesā. Un ko es jums iesaku? Es iesaku nevis uzreiz dzēst to risku, ja, kad jūs ieraudzīsiet, ok, labi, nu kas man ir jāizdara, pieņemsim lēmums, jāpieņem, jābrauc mācīties uz Zviedriju. Ja. Nevis uzreiz, tas ir tik tālu, tur neko nepazīst un tā tālāk, bet sadaliet to savu risku mazākās daļās, apzināties, kas viņš ir, ko jūs gribat sasniegt, kādas ir iespējas, ja jūs to izdarīsiet, un kādi būs zaudējumi, ja jūs to neizdarīsiet. Un tā es arī pieņemu to izaicinājumu. Es strādāju skolā 2 gadus, un mans uzdevums bija padalīties maksimāli ar to savu pieredzi, ko es guvu biznesā. Es ļoti ceru, ka man tas izdevās, jo es personīgi sajūtu pēc tiem 2 gadiem, ka es vairs neko vairāk nevaru iedot skolai. Tas ir arī tas, par ko es tālāk gribētu pastāstīt par tādu, noteikti jums lielāko daļu būs jautājums, kāpēc es vispār? Kāpēc? Biznesā bija un viss bija labi. Noteikti jūs esat kādreiz redzējuši tos apļus, ja? Un noteikti, ja jūs sasaistīsiet to, ko stāstīja iepriekšējie mani kolēģi, arī tie apļi bija kaut kādā veidā pieminēti. Ir komforta zona, kur mēs jūtamies ļoti labi, tad ir vēlme izaugt. Ja? Bet kā mēs redzam, līdz tai vēlmei izaugt ir vēl 2 lietas, 2 tādi pusaplīši. Ja? Un tie 2 pusaplīši, diemžēl, baigi labie nav. Ja? Tur ir bailes un tur ir kaut kādas mācīšanas procesi. Un, ja mēs paskatāmies uz to, nezinu, kā lai to apļiem, ja, viņi jūsu dzīvē atkārtosies vairākas reizes. Un, protams, ir ļoti viegli gulēt gultā, aiz čipšus un skatīties televīzijas pārraides. Ja, bet tomēr kaut kādā mirklī ieslēdzas tas faktors, ka es gribu kaut ko vēl. Es gribu nākamo čipšu paklu, ja? Es gribu nākamo raidījumu, bet pults ir tālu, un tad jums ir motivācija kaut ko izdarīt. Būt komfortā ir patīkami, būt izaugsmas zonā ir patīkami, bet kas mums biedē visvairāk? Biedē visvairāk ir tas pirmais solis, ir tīpaši augstspēžu kurpēs. Un, protams, ne ļoti visiem patīk tā mācīšanas, tas mācīšanas posms. Un, es pati priekš sevis nesen tikai atklāju to sajūtu, jo to ir grūti izstāstīt, kā tu tā būtu. Katram individuāli bišķiņ jāpadomā. Bet ir tāda sajūta, ka tu gūsti baudu no tā, ka tu neesi komfortā. Un tad, kad jūs iemācīsieties gūt to baudu, ka jūs mācāties, ka jūs pārvarat bailes, ka jūs izdariet kaut ko tādu, kas jūsu galvās pat nebija iespējams, bet jūs to sasniedzāt, tas ir tas, kas jums kalpos, ka tāds dzinulis ejot cauri jūsu dzīvē. Un tas ir tas, kas man kalpoja, ka dzinulis, lai es mainītu tās darba vietas, lai es mēģinātu uzlabot pirmkārt sevi un dāvāt kaut ko arī pārējiem. Tā kā, lai iemācītos iemīlēt to stadiju būt nekomfortā, diemžēl vai par laimi, ir jāpariet tiem apļiem vairākas reizes. Pārējot tiem apļiem vairākas reizes, arī man bija bail. Arī man bija nepieciešama palīdzība. Noteikti pirmām kārtām tie ir kaut kādi jūsu tuvie draugi vai radi, bet nebaidieties nākt pie jūsu skolotājiem pirmām kārtām un otrām kārtām. Nebaidieties meklēt savus role models, ja, jeb līderus, pie kā jūs varētu griezties tad, kad jums ir jautājumi. Un ticiet man, jebkurš biznesa
cilvēks vai nebiznesa cilvēks, vienalga, kurš izgājis tiem apļiem cauri, ir atvērts jums palīdzēt. Un to gribēju arī pateikt es, ka es esmu gatava jums palīdzēt. Apakšā es ieliku arī savu kontaktu, jo man kādreiz ir palīdzējuši. Man kādreiz ir palīdzējuši cilvēki noticēt tam, ka es varu, kā sadalīt tos savus riska, visu lielo risku mazākajos, saprast, kas tad ir tas mērķis, ko es gribu sasniegt, saprast, vai vispār ir jēga tur iet, jo nevienmēr ir jēga tur iet. Ja jūsu risks ir vairāk negatīvs nekā pozitīvs, nu tad varbūt tomēr ir vērts krosenēs atmest. Es ceru, ka jūs kaut nedaudz guvat ieskatu manā dzīvē. Es ceru, ka es mācēju jums pastāstīt, kādā veidā ir iespējams paskatīties uz risku no citas perspektīvas un no citas puses. Un es ļoti ceru, ka kāds arī man uzrakstīs pēc tam, kad šī prezentācija beigsies. Paldies!